Šodienas diskusijā par to, kā attīstīt elektroauto uzlādi un īpaši kravas auto. Diskusijā ar elektroauto ražotājiem, piedāvātājiem, dīleriem un uzlādes staciju noskaidrojām, ka visefektīvākā pārejas periodā ir parka uzlāde, bet tā jākombinē ar pakāpenisku ātrās uzlādes staciju integrēšanu auto ceļu tīklā. Ņemot vērā šo diskusijas dalībnieku viedokļus, piedāvājums, ierosinājums, valsts, protams, vēl arvien intensīvāk attīstīs tīklu, lai līdztekus vietējai loģistikai un pārvadājumiem mūsu valsts teritoriju varētu pārbraukt arī starptautiskie pārvadātāji. Kā arī diskusijas rezultātā noskaidrojām, ka joprojām jāskatās, kādā virzienā gan auto ražotājs, gan auto enerģijas apgādātāji piedāvās visefektīvāko un visātrāk atrisināmo lietu. Piemēram, izskanēja, ka varētu būt nomaināmo bateriju tehnoloģijas. Mērķis gan Eiropa, gan arī mums vajadzīgie ir, lai tīkls pēc iespējas ātrāk piedāvātu ienākt šeit tālbraucēju automobiļiem, un arī to varētu izmantot mūsu pašu auto pārvadātāji. Tāpēc mērķis ir jau 30. Gadā nodrošināt uz TNT tīkliem pietiekamu skaita uzlāžu stacijas. Šāda tīkla izveidi palīdzēs finansēt Eiropu un, protams, Latviju ar savu budžetu finansējumu.